Sveiki, mani sauc Aļesa, un es pastāstīšu, kā Dievs dziedināja mani no augaņiem un deva man otru iespēju dzīvot. Bija tāds posms manā dzīvē, kad ārēji es izskatījos ļoti priecīga, bet īstenībā es cīnījos ar depresiju. Man negribēs dzīvot, man likās, ka man nav jēga dzīvei, un ar laiku man parādījās problēmas ar veselību. Kādu vienu vakaru es pamanīju, ka man ir mazā pumpiņa un likās, nu kas tur tāds, visiem jau ir pumpas uz sejas, vai ne? Bet aizgāju gulēt no rīta, es pamodos un ieraudzīju spoguli avatāru. Tāpēc, ka man visa seja bija uzpumpusi, es neredzēju savas acis un tajā brīdī es ļoti nobijos. Es piezvanīju ārstam un viņš man saka, ka man steidzami jābrauc uz slimnīcu, ka tas ir ļoti bīstami. Un aizbraucot uz slimnīcu, viņš man teica, ka man uzreiz vajag taisīt operāciju tajā vietā un jāpaliek slimnīcā. Ārsts paskaidroja, ka slimnīca ir bijuši tādi gadījumi, un tas ir ļoti bīstami, jo tie augoņi, viņi vairojas, tur parādās strutas, kas tiek līdz smadzenēm un cilvēki momentāli nomirst. Sapratu, ka mirt man tomēr negribās, un man ir baila, kur es nonākšu, kad es nomiršu. Tā man turpinājas vairākus gadus. Es katru reizi es braucu pie ārsta, lai man griež katru reizi jaunu augoni, un ik pa laikam viņi parādījās dažādās vietās. Dēļ tā es nevarēju pilnvērtīgi dzīvot, jo pirmkārt es kā meitene bieži staigāju ar uzpumpusu seju, un es jūtos ļoti neērti. Augoņi ļoti sāpēja, un dēļ tā es nevarēju pagulēt pa nakti, es nevarēju pastrādāt, man bieži bija slimības lapa, un man bija bail iet gulēt, tāpēc ka es nezināju, vai es pamodīšos no rīta, tad, kad man uz sejas parādījās kāds augonis. Man špricēja antibiotikas, taisīja asins pārliešanu, bija bieži jālieto vitamīni, bija jāguļ slimnīcā. Dēļ antibiotikām man, diemžēl, pasliktinās imunsistēma. Dēļ tā augoņi parādījās vairāk un vairāk. Ārsti jau mani pazina, un viņi domāja, ka es jokojos, ka katru reizi es nāku, un ka noteikti es mājas kaut ko daru nepareizi, kad man parādās katru reizi jauni augoņi. Tajā brīdī, kad es bieži gulēju slimnīcā, man viss apnika, un es gāju uz tualeti uz vienīgo brīvu vietu, kur neviena nav, un es saucu uz Dievu pēc palīdzības un brīnuma. Tajā laikā tieši viena mana draudzene saka apmeklēt draudzi Kristus pasaulē, un viņa bieži brauc pie manis ciemos un stāstīja, ka Dievs joprojām maina dzīves, joprojām atbrīvo un dziedina. Man bija ļoti interesanti klausīties liecības, ko viņa man stāstīja, un viņa man piedāvāja aizbraukt uz Inkauntros 3 dienas semināru. Kaut man bija šaubas braukt man tur vai nē, kas tur būs, viņas neatlaidības dēļ es nokļuvu Inkauntrā. Es biju pozitīvi pārsteigta, jo man likās, ka visa mana dzīve vienā brīdī salikās pa plauktiņām. Es sapratu, ka garīga pasaule ir reāla, ka Dievs tiešām var dziedināt, var atbrīvot, piedzīvoja Dieva mīlestību, brīvību, un man likās, ka man sākas jauna dzīve. Es sapratu, ka esmu pilnīgi jauns cilvēks, ka man tagad jāmācās dzīvot pa jaunam, domāt pa jaunam, ka man vairs nav depresijas un man gribas dzīvot. Pēc Inkauntra augoņi man parādījās, bet jau retāk, bet mēs turpinājām grupiņā cīnīties un lūgt par to. Es mācījos apliecināt un redzēt sevi veselu tā, kā mācīja mācītājs. Katru rītu, kad es gāju pie spoguļa, kaut es redzēju piepampusi seju, es apliecināju rakstuvietas, es apliecināju, ka esmu vesela un ka es neticu velna meliem. Pēc neilga laika bija dziedināšanas dievkalpojums, kur mācītājs minēja to, ka slimības var būt dēļ nepiedošanas. Slavēšanas laikā es sajūtu siltumu un es sapratu, ka īstenība man ir nepiedošana pret tēti, un es sapratu, ka man jāpiedot viņam. Es piedevu viņam no visa sava sirds, es ļoti raudāju tajā brīdī, bet notika brīnums. Pēc dziedināšanas dievkalpojuma es biju pilnīgi vesela. Man pazuda visi augoņi, man vairs nevajadzēja lietot antibiotikas, es jūtos ļoti labi, man bija daudz spēka un enerģijas, un es varēju mierīgi gulēt, man nebija nekādas sāpes. Un tad es aizgāju pie ārsta, vienkārši pārbaudīties, un viņš man jautāja, vai tiešām man vairs nav tie augoņi. Un es teicu, ka tiešām vairs nav, un es izstāstīju to, ka Dievs dara brīnumus, un ka viņš man dziedināja. Viņš man teica, ka bija dzirdējis tādus gadījumus, ka Dievs atbrīvo un dziedina no jebkādām slimībām. No tā brīža es sapratu, ka viss, es tiešām esmu pilnīgi vesela, un tādas problēmas man vairs nebūs. Dievs deva man otru iespēju dzīvot.
un pie tām laimīgu un pilnvērtīgu dzīvi. Es zinu, ka Dievs grib, ka tu dzīvo un dzīvo pilnvērtīgu dzīvi. Es gribu tev iedrošināt. Ja tev ir kaut kādas šaubas un ir problēmas ar veselību, tad tu vari pilnīgi uzticēties Dievam, jo viņš var dziedināt jebkādu slimību. Iedomājies, ja tu visu dzīvi nodzīvosi priekš Dieva, tev būs labi un uzticami draugi, tev būs tāda laba draudze kā mums, tev būs izmainīta dzīve, tu būsi pilnīgi brīvs, laimīgs, un ja gadījuma beigās izradīsies, ka Dieva nav, tu neko nezaudēsi. Bet ja tu visu dzīvi cīnīsies pret Dievu, domās, ka Dieva nav, dzīvosi savas atkarības, problēmas, tev liksies, ka tev nav izēja dzīvei, bet beigās izradīsies, ka Dievs tomēr ir, un tu zaudēsi visu. Tāpēc es aicinu tevi šodien nākt pie Dieva, jo tāda veida tu neko nezaudēsi, tieši otrādi tu iegūsi visu. Tu vari vismaz pamēģināt, un tu redzēsi, kā tava dzīve mainīsies.